9. jūnijas, otra diena, pulkstens 7. vakarā. Vakarā pamatīgas lietusgāzes Rīgu pārsteidz. Šodien arī vēl lija, bet nu jau šodien vakarā atkal esam purvā. Dodamies uz Cenas tīreli kopā ar 7 dāmām un vienu džeku no ārvalstīm. Es domāju, ka šis ir lielisks laiks, lai supotu, tāpēc, ka arī šādā gaismā purvi ir ļoti interesanti skatīties. Saulrietu mēs neredzēsim, mākoņi neizklīdīs, bet vienalga būs ļoti labs pasākums. Nu, te jāiet garam. Kurā virzienā? Uz turieni. Nu, dzīve kājās ir ērtāka? Es vēl pierodu. Bet labi. Man kāds vien. Cik briesmīgi bija? Nebija briesmīgi. Pastāst savus izjūtas, kā tu cēlies kājās? Nu, es vienkārši cēlos. Nu, nē, nu, tas nebija vispār briesmīgi. Un tad, kad pirmā reiz pieceļās, tad pēc tam vairs nav bail piecelties. Kājas tricēja? Ceļa tricēja, jā. Bet droši vien tikai tāpēc, ka viņi bija nosēdēti. Bet nē, nu, tas triciklīts bišķiņ, bet pēc tam ir daudz foršāk. Obligāti jāpieceļās. Tur, kur ūdens rozēm lapas, atceries, ka spura var ieķerties lapās, tāpēc uzmanīgi. Bet ja tu noliks airi kā es, kā trešo punktu atbalsta, tad nenogāzīsies. Šobrīd nav saulītis, bet toties, kas par putnu dziesmām šeit ir un kas par krāsām. Varbūt pat daudz labāk var izbaudīt to zaļumu nekā saulainā laikā. Nē, nebūs grupas bildes, es filmēju. Jūs visi pajautājāt, cik daudz cilvēku ir iekrituši. Ir reāli baili iekrist, ja? Jā, reāli. Nav vests, necelšos gājās. Bet tev ir milzu pludiņš. Tas mani nepacels augšā. Saiti zem rokturē. Kā turies? Ok, tagad var kapt krastā. Un atbalsta viņu tā, lai notek ūdens. Nu, tu esi sausā tikusi cauri. Jā, ceļi tikai slapi. Kā tev? Sausās no, kājās? Tad, kad sāka tirpt ceļi un šitās potītes, tad bija jācies kājās. Un tad, kad piecēlās, tad īstenībā diezgan ilgi
kā es trīsēju, man liekas arī tādēļ, ka nosēdēts vienkārši. Tātad tu biji vienkārši spiest piecelties. Jā, jā, tieši tā. Nevarēju vairs izturēt. Tas tā jau, kad iegājās. Bet ja kā es nenogurtu, brauktu visu apli uz ceļiem? Jā, uz ceļiem nē. Es domāju, ka nē.